Daugavpils dzīvnieku patvērsme ir tuvu izmisuma robežai, tā ir pārpildīta. Pēdējā laikā Latvija pamet daudz Baltkrievijas pilsoņu atstājot savus dzīvniekus Latvijā. Arī gados veci cilvēki ar vien vairāk savus mājdzīvniekus izvēlas atdot patvērsmē. Daugavpilī tā paredzēta viena 20 suņiem un 30 kaķiem, taču pašlaik patvērsmē mitinās aptuveni 60 suņi un 140 kaķi. Pašvaldībā saka, palīdzēt nevar. Plašāk stāsta Sintija Lukjānska no LRT+. Pēdējā laikā dzīvnieku patvērsme saņem vairākus zvanus dienā ar lūgumu uzņemt suņus, kuri ģimenē ir kļuvuši nevajadzīgi. Daugavpils dzīvnieku patvērsmes vadītāji novērojas, ka daļa dzīvnieku pametā ir Baltkrievi. Viņi paši skaidrojot, ka pārceļas uz Baltkrieviju, jo esot izmaiņas patstāvīgās uzturēšanās atļaujas saņemšanā. Diezgan intensīvi brauc arī cilvēki jau gados, pārsvarā, cik es sapratu, uz Baltkrieviju. Arī Covida laiks nav uzlabojis situāciju dzīvnieku patvērsmē, jo pandēmijas laikā paņemtie dzīvnieki tagad atgriezušies atpakaļ. Ļoti daudz. Mēs mēģinām kaut ko izvairīties un neņemt, jo mums ir pilns ar suņiem, nav kur likt. Un, protams, ja tas ir, piemēram, dzīvokļi dzīvojošais suns, un nonākt patvērsmē, tas ir ļoti liels stress. Tas ir voljers, tas ir citi suņi blakus, visu laiku rei. Bondari skaidro, ka gadījumos, kad tiek saņemti šādi zvani, darbinieki cenšas runāt ar šiem cilvēkiem un aicina meklēt dzīvniekiem jaunas mājas sociālajos tīklos vai kur citur bez patversmes iesaistes. Pagājušajā nedēļā zvanīja par vācaitu suni, par Staffordshire terjeru, par labradoru. Šodien īsti vairs nav nozīmes, ka suns ir šķirnes vai ar ciltsrakstiem. Vienā mirklī tas var kļūt nevajadzīgs un lieks. Patversmē nonāk arī gados vecāku cilvēku mīluļi, par kuriem paši vairs nespēja parūpēties. Tie suņi, kas sēdēja pie privatmājām, arī meklē sev jauno māju. Tādus mēs jau mēģinām paņemt, jo, protams, nekad tur vec tante nemeklēs pa sociālajiem tikliem viņiem māju. Patversmē saka, ka šobrīd patversme ir pilna, vairs nevar paņemt nevienu dzīvnieku. Pašvaldībā saka, palīdzēt nevar, jo domes kompetencē ir tikai klaiņojuši dzīvnieki. Tas nozīmē, ka pašam saimniekam ir jādomā, kur atstāt savu ģimenes lolojumu dzīvnieku. Tie vēlētāji, dzīvotāji, kuri vēlas braukt prom un nodot savu dzīvnieku, te nav klaiņošais dzīvnieks, te ir saimnieka esošais dzīvnieks un atbildība par kuru arī uzņemas saimnieks. Tam saimniekam ir jādomā par to, pirms viņš aizbrauc, kur to izvietot. Tuvākajā laikā Daugavpils dzīvnieku patvērsme gaida jauns pārbaudījums, jo sāksies kaķēnu sezona. Pašlaik patvērsmē ir ap 140 kaķu un ap 60 suņiem. Ik viens no tiem meklē savas īstās un vienīgās mājas. Sintija Lukjānska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.